Thank you.
seju paralizē. Aiz skatiem ir, ar skatiem un mirkotiem skusu un nogrūmu. Un man jāmazgā acis šai nolī par spīti tā, kas raugās no portāliem palodziem cilvēkiem. Par spīti piemēram. Tas ir tas, kas aizsit tur tālu uz priekšu, lai piemeglotu kādā brīdī, un es piedalos svinīgajā gājienā, tur mani vēl sadedzināt manus bālos plecus, griež darvains striķis, un es varu vien bezspēcīgi noraudzīties un rebēt sāpju atlāzmās. Acis, slāpes, slāpes.